Jā, un šeit mēs sākam svinēt manu dzimšanas dienu kopā ar savu mīlestību. Manu 36 gadu jubileju, nevis vēl tikai sākas. Un šis ir Berlīnes Eiropas centrs, no kur nāks mums beigsies, to mēs, protams, vēl nezinām. Ai pīlā džoga, rūpi saldā! Un, ja jūs ziniet filmu 11 mājās, mēs tagad arī esam vienkārši palikuši tirdzniecības centrā šeit iekšā, ja, noslēpušies, kamēr aizlaidzinu dziet, un tagad mēs te visu kaut ko ņemsim, un mēs dzīvosim, mēs pēdīsim, dzersim, un iesamies gribus. No Berlīnes Eiropas centrā. Oh! Varēsim atkal ceļot. Un atkal varēsim ceļot, jē, uz citu Eiropas centru. Citā Ziemassvētku ballītē mēs jau būsim, nākošu gadu mēs būsim citā Eiropas centrā. Mēs vienkārši baudam tādu pasakainu dzīvi. Mēs ar kukēnu baudam pasakainu dzīvi. Mums ir kukēniem dzimšanas dienas, Ziemassvētku vakars. Un tad mums Eiropas centrā mēs palūdzam aizslēgt, lai mēs varētu kaut kādu laiku pavadīt šeit divā tālu stundu aizslēgt. Tas nemaz nav tik dārgi. Un tad mēs atkal iesim un atkal svinēsim tā. Un mēs gribam cilvēku, mēs gribam slēgt būt divatā.